Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus mēs lasām apustuļa Pāvila vēstulē romiešiem 12. Nodaļā, kur no 17. Līdz 21. Pantam Pāvils raksta šādi. Neatmaksājiet ļaunu ar ļaunu, bet pūlieties darīt labu visu cilvēku priekšā. Cik iespējams no savas puses turiet mieru ar visiem cilvēkiem. Mīļotie, neatriebieties paši, bet ļaujiet nākt Dieva dusmībai. Kā ir rakstīts, man pieder atriebšana, es atmaksāšu, saka kungs. Bet ja tavs ienaidnieks izsalcis, paēdin viņu, un ja viņš izslāpis, dod viņam dzert. Tā darīdams, tu sakrās kvēlošas oglis uz viņa galvas. Neļauj ļaunumam sev uzvarēt, bet uzvari ļaunu ar labu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Amerikāņu rakstnieks Marks Tvens reiz esot sacījis, ka viņu nepārāk satrauc tās rakstu vietas, kuras viņš nesaprot. Bībelē. Kā drīzāk tās, kuras viņš saprot, tās viņu satrauc vairāk. Respektīvi, Bībelē tiešām ir daudz dažādu tekstu, kas mūsdienu lasītājam ir grūti vai varbūt pat neiespējami saprast. Un līdz ar to nav skaidrs, ko ar šiem tekstiem iesākt, ko ar tiem darīt. Bet tajā pašā laikā ir pietiekami daudz arī tādu rakstu vietu, kurās izklāstītās idejas ir gluži saprotamas. Bet lasītājs vai nu tām nepiekrīt pēc būtības, vai arī varbūt apzinās to patiesumu un nozīmīgumu, taču kaut kādu iemeslu dēļ nespēj vai vienkārši nevēlas. Tās īstenot, bet saprot, kas ar to ir gribēts teikt. Un man šķiet, ka daudzie praktiskie ieteikumi kristīgai dzīvei, kādus mēs atrodam, piemēram, Pāvila, arī tai skaitā vēstulē romiešiem, šie praktiskie ieteikumi kristīgai dzīvei varētu būt daļa no šīm satraucošajām rakstu vietām, kurās varbūt pat nu, tādas drošības dēļ mēs īpaši neiedziļināmies, jo tad būs jāizdara izvēle, jo tad neviļas būs jāsāk apzināties iemesli, kādēļ reālajā dzīvē mēs rīkojamies tomēr kaut kā citādāk, nekā tur ir rakstīts. Jo viena lieta, un es domāju, mēs to labi saprotam, viena lieta ir ticēt, piekrist kristietības uzstādījumiem, bet pavisam cita lieta ir dzīvot saskaņā ar varbūt paša paustajiem uzskatiem. Un tad var izrādīties, ka starp deklarēto ticību un reālo rīcību ir milzu plaisa, kuru neesam varbūt pat apzinājušies, neesam pat varbūt pamanījuši paši pie sevis. Vēstulē romiešiem kopumā apustuls Pāvils ļoti dažādos veidos apraksta savu izpratni par Dieva nolūku šajā pasaulē un kā tik visādi Dievs vēstures gājumā ir rīkojies, lai šo nolūku piepildītu. Lai to īstenot. Un Pāvils saka, ka Dieva darbības mērogi ir tik pamatīgi un visaptveroši. Tā Dieva darbības ietekme ir tik pamatīgi un visaptveroši, ka vienam cilvēkam nav pat iespējams to līdz galam aptvert un saprast. Bet, viņš saka, pat ja mēs varbūt nesaprotam visu, ko Dievs dara, mums ir iespēja ļauties Dieva darbībai. Mums ir iespējams uzticēties Dieva darbībai.
Un tāpēc cits starpā Pāvils šeit pat vēstulē romiešiem 12. Nodaļā raksta: Es jūs aicinu, brāļi, Dieva apžēlošanās dēļ, nododiet sevi pašus. Tā ir jūsu apzinīgā kalpošana Dievam, kā dzīvu, svētu un Dievam tīkamu upuri. Netopiet šim laikam līdzīgi, bet pārvērtieties, atjaunodamies savā prātā, lai jūs varētu izprast, kas ir Dieva griba, to, kas ir labs, tīkams un pilnīgs. Nu lūk, mēs varam uzticēt savas dzīves Dievam, Pāvils saka, bet savas dzīves uzticēšana Dievam, tas iekšējās pārmaiņas un savas izpratnes saskaņošana ar Dieva gribu, nenozīmē vien tādas intelektuālas pārdomas par kādām filozofiskām vai reliģiskām tēmām. Tā savas dzīves uzticēšana Dievam nozīmē konkrētu attieksmi, reālu rīcību, praktisku darbību. Jo, ja mēs tā gribētu vienā brīdī aizdomāties un jautātu, kas var liecināt par manu garīgo izaugsmi? Kā lai es zinu, vai esmu garīgs un vai piedzīvoju kādu garīgu attīstību savā dzīvē? Kas par to var liecināt? Nu, Pāvils šķiet būtu pirmais, kurš teiktu, ne jau grāmatu daudzums, kurus tu esi izlasījis, ne jau visādas interesantas idejas, kurām varbūt tu pat no sirds tici un piekrīti, ne jau pārliecinošas runas un lekcijas, kuras tu spēji nolasīt visādiem cilvēkiem. Viņš teiktu, drīzāk attieksmes maiņa pret dzīvi. Vai tu spēji sajust attieksmes maiņu pret sevi, pret līdz cilvēkiem un pret Dievu? Kas ir šī attieksmes maiņa? Ir kāds grieķu valodas darbības vārds, kas jaunajā derībā parādās ļoti bieži un visvairāk tieši pie apustuļa Pāvila. Tas ir vārds domāt. Tā tas tiek tulkots parasti. Taču šajā gadījumā domāt nevis racionāli, intelektuāli, bet iesaistot emocijas. Tas būtu tā, kā mēs varētu iedomāties sevi esam kādā izstāžu zālē, piemēram, un mēs aplūkojam gleznas, un kāds pienāk mums klāt un jautā, nu, ko tu domā par šo visu? Ko tu domā? Visticamāk, viņš neprasa no mums kaut kādu racionālu, tehnisku analīzi. Viņš vienkārši grib zināt, nu, ko tu domā, nu, kā tu jūties? Patīk, nepatīk, kā tu to vērtē? Kāda ir tava attieksme pret to, ko tu redzi un piedzīvo? Ko tu domā par šo visu? Un tieši tāds ir jautājums arī mūsu dzīves kontekstā. Ko mēs domājam par šo visu? Ko mēs domājam par sevi? Ko mēs domājam par līdzcilvēkiem? Ko mēs domājam par Dievu? Kā mēs to visu vērtējam? Kā mēs pret to attiecamies? Jo redziet, ja es dzīvoju pārliecībā, ka es zinu vislabāk, visi pārējie ir stulbi, šī vārda visdažādākajās nozīmēs, un no Dieva labāk izvairīties, jo nekad nevar zināt, kas viņam aiz ādas. Ja šāda ir cilvēka attieksme, Pāvils sacītu, nu, tā liecina par dziļu tumsu un pamatīgu tumsu cilvēka dzīvē. Viņš vēl neko nav sapratis. Bet pieņemsim, es esmu dzirdējis evaņģēlīju vēsti, es esmu lasījis jauno derību un dažādu iemeslu dēļ uz šo jautājumu, nu, ko tu domā par šo visu, ko tu domā par sevi līdz cilvēkiem un Dievu, es vienā brīdī spēju atbildēt šķietami pārliecinoši un ļoti optimistiski un teikt, nu, es domāju visu to labāko.
nu, visu to labāko. Var jau būt kādu laiku, kaut kādos apstākļos, šāda atbilde varētu būt pietiekama. Es varētu izlīdzēties, ka es visiem stāstu, ka es par visu šo domāju vislabāko. Taču agri vai vēlu, kā to norādīja, piemēram, arī apustulis Jēkabs, tam teorētiskajam apgalvojumam, ka es jau domāju visu to labāko, tur būtu jāsako arī praktiskai rīcībai. Jēkabs to aprakstīja šādi. Viņš teica, ko tas līdz, mani brāļi, ja kāds teica, ka viņam esot ticība, bet viņam nav darbu? Vai tad ticība viņu var izglābt? Ja brālis vai māsa ir kaili un bez dienišķās maizes, un kāds no jums viņiem saka, miers ar jums, lai jums silti un lai esat pēduši, bet nedodat viņiem neko no tā, kas miesai vajadzīgs, ko tas līdz? Tāpat arī ticība, ja tai nav darbu, tā pati par sevi ir mirusi. Tā domāja Jēkabs. Bet savi praktiskie marķieri, ja tā var teikt, bija arī apustulim Pāvilam. Ja jau mēs tiešām esam pamanījuši sevī attieksmes maiņu, ja mēs tā gribētu domāt, ja mēs esam devušies pārmaiņu ceļā savā dzīvē, tad Pāvils uzskatītu, ka mēs par savu izaugsmi varēsim pārliecināties pēc dažām vienkāršām pazīmēm. Viena no tādām viņš saka, piemēram, kas notiek tad, kad kāds mums nodara pāri? Nu, ļoti personiski. Man kāds nodara pāri. Kaut ko ļoti riebīgu, ļaunu mūsu vērtējumā. Ko mēs ar to darām? Protams, pirmā reakcija visticamāk ir dusmas, aizvainojums, vēlēšanās vērsties pret šo cilvēku. Šādas izjūtas ir dabiskas, parādās mūsos absolūti automātiski. Ja vien kopš bērnības mēs neesam iemācīti tās ignorēt, un kaut kā apspiest sevī. Ja tas ir tā, tad, protams, mums būs ļoti grūta dzīve, jo dzīves laikā pāri darījumu mēdz būt pietiekami daudz, un ja tie visi neizreaģētu emociju veidā vienkārši mūsos uzkrājās, vienu dienu mūsu ķermenis vienkārši pārstāja normāli funkcionēt, jo tas vairs nespēj kompensēt to, ārprātu, kas tur iekšā ir uzkrājies pa gadiem. Bet pieņemsim, mēs spējam reaģēt pietiekam normāli, emocionāli, mēs esam uz pāri darījumu noreaģējuši, apzināmies to, ko mēs darām tālāk. Ja mēs nospriežam, ka šeit ir notikusi absolūta netaisnība, ka pāri darītājs daudzējādā ziņā ir sliktāks cilvēks par mani, un ka es zinu, kā viņam atdarīt, kā viņu sodīt, kā panākt taisnīgumu šajā situācijā. Tad Pāvils teiktu, mēs vēl neesam līdz galam sapratuši lietu būtību. Mēs varbūt esam iemācījušies atkārtot pareizās frāzes, pareizos apgalvojumus, ko esam dzirdējuši, ko Jēzus vai apustuļi būtu stāstījuši. Bet mēs neesam to visu vēl līdz galam izpratuši. Mēs neesam viņa izdzīvotās patiesības piedzīvojuši. Un labākais, ko tādā gadījumā mēs varētu varbūt darīt, būtu to pietiekami godprātīgi atzīt. Jā, es zinu, ko tas nozīmē teorētiski. Jā, man patīk visas tās labās lietas, kuras Jēzus ir stāstījis. Jā, es pat piekrītu, ka tas viss ir labi un pareizi. Bet man nav nejausmas, kā to piedzīvot, kā to īstenot savā dzīvē. Jo evaņģēlija vēsti patiešām saprast līdz galam,
piedzīvot, tas nozīmētu apzināties savu ierobežotību un grēcīgumu, un tieši tādā veidā uzlūkot arī līdz cilvēkus. Tieši tādus pašus viņus saredzēt, ierobežotus un grēcīgus. Citiem vārdiem, līdz cilvēkus neglorificējot, neceļot viņus uz augsta piedestāla, bet arī nenoniecinot. Respektīvi, mēs visi esam cilvēki. Katrs ar savām spējām, katrs ar savām vajadzībām. Bet savā cilvēcībā un vājumā esam tik līdzīgi viens otram. Un tieši tādēļ, ka es zinu un pazīstu pats sevi, tieši tādēļ es varu iejusties arī otrā cilvēkā un ieraudzīt viņā tieši to pašu, ko apzinos sevī. To pašu nedrošību, tos pašus dzīves jēgas meklējumus, tās pašas ilgas pēc cerības, to pašu izmisīgo vēlmi pēc piederības. Mēs visi esam cilvēki. Mēs katrs dzīvojam no Dieva žēlastības un svētības. Vai es zinu visas atbildes? Nē. Vai man ir pieejami visi risinājumi? Nē. Nu tad kādēļ es iedomājos, ka es varu lemt un spriest par otra cilvēka dzīvi un likteni, pat ja viņš man ir nodarījis pāri? Pat ja kādā brīdī, manuprāt, taisnīguma līdzsvars tiek izjaukts man par sliktu? Nu ne jau es būšu tas, kurš spēja redzēt visas esības kopainu, kurš spēja panākt īsto iedomāto taisnīgumu. Es domāju, mēs labi apzināmies, vēsture rāda, cik bieži tie mēģinājumi, mūsu mēģinājumi rast taisnīgumu, rada vēl lielāku netaisnīgumu un vēl lielākas sāpes, kas rada jaunus centienus īstenot taisnīgumu, kas atkal rada jaunas sāpes un tā no paudzes paudzē, no paudzes paudzē. Pāvils zināja, ko viņš raksta. Viņš savu laiku, kad viņu vēl dēvēja par Saulu, mēs atceramies tos stāstus, tos dramatiskos stāstus apustuļu darbu grāmatā, viņš reiz bija ļoti pārliecināts par sevi, ka stāv patiesības un taisnības sardzē, un ka jebkuri līdzekļi ir labi to nodrošināšanai. Bet Saula darbības rezultāts, mēs zinām, bija daudz cilvēku izpostītas dzīves, ciešanas un nāve. Taču kopš evaņģēlija vēsts radītajām pārmaiņām viņā pašā, viņš saprata, ka lai kāda būtu cilvēku izpratne par taisnīgumu, gala spriedums beigu beigās ir jāatstāja Dieva ziņā. Jā, mums šis latviskais tulkojums šeit ir tāds mazliet tendencios, es sacītu. Tur nav runa par atriepšanu, tur ir runa par taisnīguma nodrošināšanu. Tas ir jāatstāja Dieva ziņā. Un kas ir interesanti, ka Dieva spriedums nav voluntārs. Tādā nozīmē, ka Dievam, tas man patīk, to es attaisnošu, vai tas man nepatīk. To es sodīšu. Nu, lūk, par šo man vairāk sūdzās, vai par to man vairāk aizlūdzas, tad atkarībā no tā es pieņemšu kaut kādu lēmumu. Tas, kā mēs redzam, aprakstītu jaunās derības lapusēs, Dievs ir izveidojis pasauli, kurā darbojas cēloņu seku likumsakarība, kas faktiski pašu cilvēku padara, ja tā var sacīt, par sava liktenes lēmēju. Pašu cilvēku padara par sava sprieduma rakstītāju. Mēs jau atceramies Pāvila rakstīto vēstulē galatiešiem. Nepievilieties, Dievs neļaujas apsmieties. Ko cilvēks sēj,
to viņš arī pļaus. Kas sēj savā miesā, tas no miesas pļaus postu, bet kas sēj garā, no gara pļaus mūžīgo dzīvību. Darīsim labu, nepagurdami, jo savā laikā mēs pļausim, ja vien nepadosimies. Tad, nu, kamēr ir laiks, darīsim labu visiem, īpaši tiem, kas ticībā piedar pie mūsu saimes. Citiem vārdiem sakot, kamēr mēs dzīvojam, mums ir dota iespēja būt, atrasties šajā pārmaiņu ceļā. Ja vienkārši sakot, mums ir dota iespēja praktizēt savu ticību, praktizēties, apzināties Dieva žēlstību savā dzīvē un mācīties darīt labu arī citiem cilvēkiem. Vieglāk to, protams, varbūt ir sākt ar tuvākajiem, taču mēs noteikti esam aicināti savas labvēlības loku aizvien paplašināt un paplašināt. Bet visu to, ko mēs nespējam aptvert, ko mēs nespējam atrisināt, to visu atstāt Dieva gādībai un viņa providencei. Āmen.